Šoreiz es vēlos runāt par asins ziedošanu un konkrētāk par politiskajiem trūkumiem asins ziedošanas sistēmā, kuri novada pie tā, ka uz doto brīdi ir kritiski zems asins krājuma līmenis. Pirmkārt, šeit vajag saprast to, ka asinis, jeb asins konzervi konkrētāk, ir prece. Tā ir prece, kuru var arī tirgot starptautiski. Ļoti kritiskā situācijā asins konzervus var iepirkt no ārzemē, ja viņi nav gana daudz uz vietas. Asins donoru centrs, jā, kas ir nu, tā institūcija, kas Latvijā nodarbojas ar asins ziedojumu pieņemšanu, spēlē gan vairāk uz to labdarības kārti, jā, kad nu, palīdzēt citiem. Un to viņi dara arī relatīvi veiksmīgi. Jā. Ir gan daudzi cilvēki, kuru tādu iemeslu dēļ arī iet un pie viņiem ziedo. Ik pa diviem mēnešiem ir arī izbrauciens uz Dobeli. Dobels kultūras namā no 9 līdz 1 ir iespējams noziedot. Tā tas arī bija šodien, 30. jūnijā. Un es arī biju tur un noziedoju tur asinis. Un tas iemesls, kāpēc es par šo tēmu vēlos runāt, ir tas, ka, kad es iegāju tur iekšā, es biju 29. Cilvēks, kurš sāka procesu, tur ir nu, tāda tabuliņa, kur katram ir jāieraksta tur vārds un vēl kaut kādi pāris dati un kreisajā pusē numurs. Un, nu, to savu numuru es atcerējos. Un, kad es veiksmīgi beidzu ziedošanas procesu, es biju 23. Cilvēks, kurš tajā dienā bija pabeidzis to ziedošanas procesu. Es pabeidzu ziedot pus 12. Tātad, nu, 23 nebija vēl tas galējais skaitlis tai dienai, bet, nu, cilvēki nāca tādā ļoti šķidrā plūsumā, tie mediķi tur vairāk nīka, bija maz noslogoti, nekā, ka viņi tur būtu bijuši zem liela stresa. Cilvēku atsaucība nebija pārāk liela. Nu, no vienas puses tie mīnusi, es sākas, protams, ar finansiālo atlīdzību. Es esmu agrāk dzīvojis Vācijā, nekad to neesmu slēpis. Un arī tur es esmu ziedojis. Un tur atlīdzība bija kaut kur 20 eiro. Un, nu, cevišķi 18 gadus vecam puisim, tā bija jau daudz lielāka motivācija uz turien iet. Šeit, kā atlīdzība, viņi maksā kaut kur pišķiņ 5 eiro, man liekas, 4,86 vai kaut ko tā. Nu, tas finansiālais faktors ir ļoti niecīgs. Faktiski, gandrīz visu darbu darītājiem tas tā došanās uz to centru ir pat, nu, ar mīnus zīmi, finansiāli, ar mīnus zīmi. Jo nu, stundas likmes ir tādas, kādas ir, tas process paņem tomēr kādu laiku, nu, man liekas, ne, varbūt pusstunda, ja nav rinda, jo tur iepriekš jāizpilda anketes, tad tev pārbaud, tad tev vēlreiz pārbaud, tur jāiziet cauri vairākiem soļiem, tāpat asins nodošana tik ilgi neiet, kaut kādas 5 minūtes. Bet tie soļi pirms tam aizņem to lielāko laika daļu. Tagad jāņem, protams, vērā to, ka ne visi cilvēki dzīvo tieši pie nodošanas vietas. Ne visi cilvēki dzīvo pie kultūras nama. Tātad tev paiet arī kaut kāds laiks, kur tev jāvalta, lai dotos turp, un tad no turienes dotos apakaļ uz to vietu, kur tev vajag būt. Un, nu, ja tur ir rinda, tad tas viss, protams, vēl ievalkas, vēl tālākā padarīšana. Tā kā tur nav finansiāls motīvs uz doto brīdi, bet gan tur ir drīzāk finansiāli mīnuszīme. Es redzēju, ka citās valstīs to organizē un, nu, jā, tur var kaut kā to savādāk organizēt. No otras puses viņi dod
tādu lapiņu, kurā virsū ir rakstīts, ka pienāks viena brīva diena no darba devēja. Un apmaksāta viena brīva diena no darba devēja, tāpēc jo cilvēks ir ziedojis. Un šeit faktiski ir tā problēma tāda, ka nu, kaut kādam parastam darba darītājam tā finansiāla atlīdzība par to ziedojumu ir samērā neliela. Bet kaut kādam valdes priekšsēdētājam vai nezinu, prezidentam vai augstākās tiesas tiesnesim, tās izmaksas, par to tā maksa asinīm, ir ļoti lielas. Viņš saņem ļoti, ļoti lielu atlīdzību par to. Ja? Vienai darba dienai visiem cilvēkiem nav viena vērtība. Un darba devēja, protams, arī nepārprotams saskars ar sarežģījumiem. Tai ziņā, kad viņiem ir jāpāorganizē tas darbs. Ja? Piemēram, darba devējam ir viens darbinieks, kuram jābūt vienā vietā, un viņš tagad nav, tad ir sarežģīti. Slimnīcā ir maiņa, kurā jābūt ķirurgs, un tagad viņš atnāk lapiņu un saka, man tagad te ir brīva diena, tad visu to slimnīcas plānošanu, tas masīvi sarežģīt. Ja autobusa šoferis, kurš ir stingri ieplānos reisam, tagad pēkšņi negaidīt atnāk ar to asins ziedošanu lapiņu un saka, jā, reku, man brīva diena, tad ir sarežģījumi. Ir sarežģījumi. Tāpēc es uzskatu, ka daudz prātīgāk būtu to finansiālo atbalstu kaut kā pārorientēt. Jā. Protams, augstākās tiesas tiesneši mazāk tad ziedot asins, bet es domāju, ka līdz šim viņi arī pārāk daudz negāja ziedot. Es domāju, ka no visiem cilvēkiem, kuri var ziedot, noziedo kaut kāds 0,x%. Varbūt 0,3, varbūt 0,6, bet kaut kur tajā reģionā aiziet un noziedo. No visiem, kuriem nav tās visas slimības, nav tie visi ierobežojušie faktori, kuri vecumā no 18 līdz 65. Likumu vajadzētu pamainīt, vajadzētu to atlīdzību paaugstināt, pielāgot arī inflācijai, un tad tā situācija būtu savādāka. Es pat dzirdēju, ka kaut kur Indija, kas ir pulka nabadzīgāka valsts par mums, pat viņiem ir atlīdzība lielāka. Jā. Un man tas liekas jocīgi, ka darba devējs ir, kā lai saka, spiests maksāt par to, ka viņa darbinieks ir noziedojis asins. Jo viņa darba devējs jau tiešu labumu no tā neredz. Viņš saskars tikai un vienīgi ar papildu izmaksām un papildu grūtībām. Un faktiski tā sistēma uz doto brīdi ir veidota tāda, ka darba devējiem tiek veidots naids pret darba ņēmējiem, kuri ziedo asins. Ja, jo, ja viņi tās savas tiesības pielieto, un, kā lai saka, atkal un atkal izmanto šīs brīvās dienas, jo viņi ziedo, tad darba devējs, protams, uzskata, šis darbinieks nav tik produktīvs, viņš nav tik bieži uz vietas, un man pa viņu ir augstākas izmaksas nekā par citiem darbiniekiem, kuri nostrādā tādu pašu laiku. Un tāpēc viņš ir nelabvēlīgi noskaņos pret to darbinieku, un tad, kad ir nepieciešama kāda simpātija, lai karjerā ļautu attīstīties, lai kādu prēmiju izmaksātu, tad tas darbinieks varbūt paliek otrajā rindā. Papildu tam ir jānorāda, ka ļoti daudzām profesijām mūsdienu laikmatā faktiski nav saskarsme ar smagu fizisku darbu. Daudzām, ne visām. Jā, ir policisti, ugunsdzēsēji, celtnieki un tā tālāk, kuriem tiešām ir jāstrādā smagu fizisku darbu, jā, kur pēc tās ziedošanas nevar.
Nu, vienkārši nevar. Tai dienā var strādāt. Bet cilvēkiem, kur sēž ofisā, cilvēkiem, kuri sēž kaut kur pie galda, jā, un spaida pogas, nav problēmas ar to tikt. Mašīna, tu arī tā kā, nu tur jāpagaida bišķiņ ilgāk, bet mašīnu arī faktiski var vadīt. Arī nav liela fiziska slodze. Daudz ko var darīt samērā neilgu laiku pēc ziedošanas. Tā kā tā likuma došana, man liekas, ir vairāk pārņemta no padomju laikiem saistībā ar asins ziedošanu, un viņa vairs nav tik reāla saistībā ar mūsdienu pasauli. Viņa ir novecojusi. Un viņu vajag pamainīt. Papildus tam, vienas no tām labākajākām asinīm, ko grib viņi tā visdrīzāk dabūt, ir jauniešu asins. Ja? Nu, 18 uz augšu. Ja? Nu, 18 var ziedot, un cilvēks 18 gados tendenciozi mazāk slimo ar visādām slimībām, kā cilvēks 64 gados, un attiecīgi viņam arī asins kvalitāte ir labāka. Un, jauniem cilvēkiem, kuriem 18 gadi, 19 gadi, bieži vien atrodoties vēl kaut kādā izglītības vai mācību procesā, nav baigi lieli finansiālie resursi. Un viņam tāpat jāiet uz to skolu, uz to mācību iestādi, ja viņam tā lapiņa tā baigi neko nedod. Viņa neatbrīvo no kaut kāda nākošā eksāmena. Viņa to lapiņu var pa lielam izmest ārā. Bet finansiāls atbalsts, lielāks finansiāls atbalsts, viņus motivētu, jo viņiem ir ierobežoti finansiāli resursi. Tas bija pavisam reāli iemesls, kāpēc es ap 18-19 gadiem ļoti čakli gāju. Tagad es eju vairāk, tāpēc jo man kaimiņiem tā pavedināja. Nu, ka pa viņa arī bija avīzē raksts, laikrakstā Zemgale, kur viņa tā godināja un cildināja. Bet 18-19 gados galvenais motīvs, man nebija ne kaut kādi veselības labumi, faktiski pilnīgi nekas no tā visa, ko tas donoru centrs uzskaita. Kā iemesls iedziedot. Pilnīgi nekas no tā visa. Mans galvenais iemesls, kāpēc es devos uz to centru un tiešām braucu tur, ieguldīju vismaz kādu stundu laiku, lai viņiem tur tiktu. Tie šķidrumi, ko viņiem tur vajadzēja. Man liekas, es plazmu arī ziedoju. Bija saistīti, ja tie motīvi bija saistīti ar to, ka vienkārši tur varēja naudu normāli dabūt. Jā. Man liekas, viņi izmaksāja kaut kādus 20 eiro toreiz. Tas bija kaut kas jūtams maciņā. Tas bija tiešām pozitīvs un motivējošs faktors. Un tāpēc es tur devos un ziedoju. Viņi bija laimīgi, viņi saņēma, kā lai saka, ko viņiem vajag tai centrā. Pie viņiem nāca cilvēks, un es biju laimīgs, man bija vairāk nauda kabatā. Tikai es domāju, Latvijā tieši no likumdevēja tā sistēma ir jāpamaina, un tad mums visas problēmas ar kaut kādiem asins krājuma trūkumiem izzudīs. Un tas ir kaut kā apkaunojoši, ka mēs pat mazāk maksājam nekā Indijā. Indijā, viņi atkritumos dzīvo. Viņiem ir upes netīras. Un viņi tur ir nabadzīgi ļoti. Tur ir daudzi bezpajumtnieki un viss kaut kas tāds. Viņi dzīvo slam, tos būdiņu ciematos saspiesti kaut kādi. Vairāki cilvēki vienā būdiņā, ja? Un viņiem maksā vairāk nekā mums. Bet viņiem nav problēmas. Viņiem nav problēmas ar to, ka viņiem kaut kādu asins konservu trūkt. Mums ir. Tāpēc, jo mums ir tāda novacojas padomu laikam, kā lai saka, attieksme pret to visu. Jo padomu laikā
nu, nebija naudai tik liela vērtība, ja, ot dienu no darba brīvu, ot, tam bija kaut, jau drīzāk kaut kāda vērtība. Es domāju, šeit, nu, es pat nepateikšu konkrēti, vai tas likums ir pārņemts no LPSR laikiem, vai viņš ir tagad jau pēc neatkarības, pēc formālās neatkarības atgūšanas sarakstīts, bet, nu, manuprāt, tas nobeidzošais vārds, jeb tā nobeidzošā ideja ir tāda, ka Latvijā ir asins konservu trūkums, jo Latvija vēl ar vien atrodas neformālajā okupācijā. Mums vēl ar vienu ļoti smaga padomju domāšana. Latvija formāli brīva, bet neformāli vēl ar vienu ir okupācija.